Šī ir Kendi, kamaniņa braucēja viena no tiem sportistiem, kas nesīs Latvijas vārdu pasaulē Ziemas olimpiskajās spēlēs Pekinā. Šodien ar viņu dodamies pie Latvijas olimpiskās komandas partneru Svedbanka, lai uzzinātu, vai viņi ir gatavi Pekinai un kā ik viens var sevi uzturēt formā ikdienā. Čau, Kendi! Čau! Sagatavojoties mūsu intervijai, es ļoti vaļsirdīgi izpētīju visus tavus sociālos kontus. Nu, nekas vairāk par sporta bildēm nebija, kas, protams, ir laba. Bet mani interesē, kā tu sevi uzturīji formā ārpus trases? Pavisam vienkārši dodos sporta zāli un trenēju fizisko sagatavotību. Šobrīd man ir grūtāk mazliet, jo tā kāja nedrīkst slogot, bet es daru, cik es varu un cenšos nezaudēt to formu. Tu esi arī sagatavojis vairākus vingrinājumus man? Jā, esmu. Ejam! Ejam! Es gribu lielas un spēcīgas rokas, plecas, trapecas, krūtis. Kā man to panākt? Jā, es tev varu parādīt vienu vingrinājumu, ko tu varētu taisīt mājās. Tad viss, kas tev būs vajadzīgs, ir šis soliņš. Un atrast kādu objektu. Man šoreiz būs krēsla. Un spiest viņu uz augšu. Kā ar to ārku šitam ir brīvs? Vai tomēr piespiest? Jāceļš piespiest. Un tad spiežam. Izsās, ka tev baigi vieglas bišķīt paspiedīt šo pretiņu. Nu jā, tagad var jūs piespied muguru, jā? Aha, nē, es tomēr esmu sportisks. Un stiep. Ais. Ai. Ok, Oliver, būs labi. Ejam tālāk. Lūk ir mūsu nākamais uzdevums, kas nodarbinās visu ķermeni, visas ķermeņa grupas, kājas, rokas. Tā būs vienkārši jāspiež durvis uz priekšu. Jā. Tā kā es izēju ārā, tad spied, cik tu vienā ātri vari. Šis ir lieliski. Kāpēc man iepriekš neviens neparādīja šādu vingrinājumu? Iet. Ļoti labi. Kā jūties? Ļoti labi. Jūt visu? Visu ķermeni? Visu un vēl bišķi. Esam nosportojušies, pavingrojuši, bet vēl viena dienas aktivitāte no manas. Nu tad dodamies. Dodamies. Nu tad pēdējais uzdevums no manas. Šajā burvīgajā laiciņā un atstāsim kaut ko ne tikai Svedbanka darbiniekiem, bet visiem Latvijas iedzīvotājiem mastā plīvojošo olimpisko karogu. Tev ir šis gods to uzvilkt augšā.